šajā gadā. Vasarā divreiz divi nometnē, kur satiekās jaunieši no, no latviešu jaunieši no dažādām pasaules malām. Jauniešiem bija arī tāda prāta vētra, nu kāds varētu būt viņa iniciatīva saistībā ar Latvijas valsts svinību. Viena no idejām, kas jauniešiem zina, ka būtu ļoti svarīgi radīt labas kvalitātes Latvijas karogu. Un šo karogu no rokas rokā nodot latviešiem dažādās pasaules valstīs ļaut šim karogam apkļūt apkārt. Gribētos novēlēt, lai šim karogam ir labs ceļš, lai viņš skaisti plīvo visos pasaules vējos un lai veiksmīgi atgriežās mājās. Un nav svarīgi, kur tu dzīvo, kam tu jūties piederīgs vairāk, kad ja tu sevi savā sirdī jūties latvietis, tad tas ir tavs labums un šis ir tas veids, kā tu vari paturēt rokās mazu daļu no Latvijas. Karogu pavada arī vēstījumu grāmata. Un vēstījumu grāmata šodien pirmo reizi atvērta. Un šajā grāmatā cilvēki, kas vēlēsies, varēs tad arī ierakstīt savus novēlējumus un vēstījumus. Latvijai ir vairāki simboli, protams, karogs, himna un ģerbonis, tie ir mūsu simboli. Un mēs varam lepoties, ka sarkanbalts sarkanais karogs ir viens no vecākajiem karogiem pasaulē.